Pagājušajā mēnesī mūsu komanda pārdeva 86 000 eiro vērts pakalpojumus, piesaistot klientus no Latvijas, Amerikas, Austrālijas un UK. Skaties šo video un uzzini, kā mēs to izdarījām, izmantojot pārdošanas CRM, kāds viss izskatās un ko tu vari izmantot savā biznesā. Čau, tieks man nezinu, mans vārds ir Niks Jansons, es pārstāvu uzņēmumu NJ Media, kur mēs palīdzam uzņēmējiem palielināt peļņu, un mēs piedāvājam divus tipa pakalpojumus Latvijā, un mēs strādājam ar ārzemju klientiem, kur mēs strādājam izteikti tikai ar arhitektiem un interjera dizaineriem. Esam izauguši 3 gadu laikā virs 700 000 eiro gadā, un šajā video es dalos ar to, kas mums strādā, kā mēs strādājam, kāds viss izskatās, visu parādi jums, tāpēc, lai jūs varat apskatīties, saprast, kas tāds ir. Tagad ķeramies klāt. Es jums parādīšu mūsu CRM un to piemēru. Tā. Esmu ielogojies Pipedrive'ā. Pipedrive ir CRM's, ko mēs izmantojam. Šeit piesakās visu laiku cilvēki, viņi nāk LinkedIn, kas ir pieteikums jauns. Tad te ir visādas vēl lietas, ko es pēc tam pastāstīšu. Te ir saziņa, ka mēs esam sazinājuši to cilvēku, te ir ieplānot tikšanās, te ir piedāvājums izteikts un te ir darījums apstiprināts. Un katrs no šīm kartiņām, ja es uzspiedīšu uz, piemēram, vienu no viņām, man atversies šāds te skats, kur es redzu, ok, nosaukums kartiņas, tad katrai kartiņai ir uzņēmuma nosaukums, vai šitajā gadījumā tas ir Gabriela, tad katrai kartiņai ir telefonnumurs, e-pasts, es palūšu Ladam, lai šī izdara tā, lai te nevar redzēt šito visu, telefons, e-pasts, un tad mēs viņiem sazinamies, un tad, kad šie cilvēki pērk, mēs spiežam von, vai arī, ja viņi nepērk, mēs spiežam lost. Un šīs te CRM's mums visam šim palīdz sakot līdzi. Un pagājušajā mēnesī, reku es esmu uzspiedis pagājušais mēnesis, kas bija jūlijs, pagājušais gads, mēs uzņēmām ļoti daudz klientus un kopumā tie bija 59 klienti. Pieteicās pie mums apmēram 800 īstenībā, jo es importēju 160 arī augstos kontaktus, bet pieteicās apmēram 800. Respektīvi pieteicās 800 cilvēki, bet 59 no viņiem pateica, jā, Nik, pērku, let's go. Un no tiem 59, kas pateica, daram, sākam, samaksāja 49 tajā mēnesī. Ja, piemēram, šeit cilvēks pasaka mums, ok, mēs viņu ieliekam šajā te stadijā, kas ir deal, bet tā, ka viņš samaksā, tad ir vons. Un vienkārši pagājuši mēnesi bija pateikuši 59 cilvēki, jā, sākam darbus, bet 49 viņiem samaksā. Iespējams, samaksās tie pārējie 10 mēnesi vēlāk. Okay? Tad, ko mēs vēl šajā CRM-ā redzam un daram? Mēs redzam, mums ir rekuši visi mūsu kolēģi, un mēs redzam viņu aktivitātes. Cik zvani, cik sarunas, cik ieplānot tikšanās, cik novedīts tikšanās, cik piedāvājumi izteikti un tā tālāk. Un es redzu, piemēram, tādas lietas, kā šeit, kur jūs varat redzēt, kur mums ir katras nedēļas mērķi. Mums vienas nedēļā mērķis ir uzņemt 15 klientus. Mēs to redzam šeit. Un rekurs redzēt, ka mēs nesasniedzām mērķi, nesasniedzām mērķi, nesasniedzām mērķi, nesasniedzām mērķi. Oi! Izdarījām vairāk nekā vajadzēja. Uhu! Tā kā, nu, labāk izdarījām, ne? Un tie ir mūsu uzliktie mērķi, ko es un mans pārdošanas daļas vadītājs uzlikām, ne? Tad šeit mēs redzam, piemēram, mūsu mērķis ir novadīt 100 tikšanās nedēļā, nevis mēnesi, bet nedēļā. Un ja jūs varat redzēt, cik mums daudz viņi ir, nu, ir pieteikušies. Kā mēs, varbūt jautājums, kas man nāca prātā, kas varētu būt tev, kā mēs ģenerējam tos potenciālus klientus, kā viņi atrod mūsu? Pavisam vienkārši. Viens no kanāliem ir tāds, ka viņi nāk uz mūsu mājaslapu, kas izskatās super stilīgi, es zinu, ka Dievs, pasaka Dievs, kur tu šitādu mājaslapu ir redzējis, tā vislabākā mājaslapa pasaulē. Viņi nāk uz mūsu mājaslapu vienkārši un spiež šeit, ieplāno tikšanos, un tad arī veidojas kartiņa, vai ne? Ka viņi ieplāno tikšanos. Vai arī viņi iet uz pārdošanas lapu, piemēram, šādu, kur ir kā iegūt jauns klients, izmantot digitālus kanālus, lai sasniegtu 10 000 katru mēnesi. Viņi spiež skatīties prezentāciju un viņi piesakās. Tā arī mēs ģenerējam potenciāls klients. Vai arī ārzemju klienti mums nāk caur šo lapu, kur mēs reklamējam Facebookā, Instagramā, YouTubeā, visu kaut kur. Kur vien var iztērēt naudu. Labs jokoja. Bet kur vien var piesaistīt potenciāls klients, tā es gribu teikt. Reku šeit viņi nāk iekšā, viņi uzzina, kas tas tāds ir, spiež skatīties, viņi piesakās, tad viņi redz mūsu to šito te video prezentāciju, ko arī tu vari apskatīties, ja tev interesē. Un tad viņi ir ieplāno tikšanos. Tad, kad viņi šeit piesakās, ar ko arī mūsu ofis, jā, es teicu no mājām strādāju, te kļuvu ofis, kā mēs tur uzreiz zvanam, sarunājam tikšanos, un tad tas viss tiek atspūļots arī tajā CRM-ā, jo mēs visam sakojam līdzi, lai visam, nu, lai viss būtu atsakojams, lai visam var sakot līdzi.
Kas vēl ir te tāds foršs un interesants? Nu, piemēram, mēs redzam katru dienu, cik mums pārdošanas komanda aktivitātes izdarīja. To visu arī pārdrēvam foršu funkciju ir tāda, ka to var redzēt arī telefonā, kas ir tīk forša lieta. Tad šeit es redzu, piemēram, no kurienes nāk pieteikumi. Es redzu, no kādiem avotiem es uzlikšinu, un es redzu, ok, šitie te cilvēki pieteicās no šādiem te avotiem, redzat? No kurienes, no PDF-iem, no prezentācijām, un tā es redzu to katru dienu. Un ziniet vēl, kas ir ļoti stilīgi, nu vienkārši drausmīgi stilīgi, es jums to parādīšu. Ja klients nopērk, ziniet, ko es varu redzēt? Es katrai kartiņai redzu, no kurienes tas cilvēks ir pieteicies. Un es jums tūlīt nodemonstrēšu piemēru no vienas kartiņas, lai jūs redzat, ko es ar to domāju. Re, kur šeit ir Alen, kas pieteicās pie mums šodien 10.37. Tagad ir 4.30. Un es redzu, ka viņam, reku, jau Gabriels ir zvanījis, bijusi ir saruna, tāpēc viņš ir ielikts jau šeit, kontakt made, bet vēl nav ieplānota tikšanos. Viņam rītā zvanīsam cilvēkam, Gabriels vēl vienreiz, lai sarunātu tikšanos. Un šeit es redzu, no kurienes cilvēks pieteicās. Es redzu, viņš redzēja reklāmu, kur, piemēram, šajā gadījumā viņš redzēja Facebook mobile feed, restīvi, Facebookā mobīlajā. Šeit es redzu, no kādas auditorijas. Atvainojos. Ko, kaklāsītās. Šeit es redzu auditorijas kādas, jo mēs laižam reklāmas Facebookā. Un šeit es redzu no kādas konkrēta reklāmas, kādu konkrētu reklāmu redzē, un tad viņš pieteicās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka ja tu laid maksas reklāmas, tev vajadzētu saprast, no kurienes tie cilvēki reāli pērk, nevis tikai piesakās. Jo bieži vien, ja tu laid reklāmas daudzos kanālos, tev zvana visādi cilvēki, un mēneša beigās, nu labi, es uztaisīju vairāk naudas, bet no kurienes viņi atnāca, tu īsti nezini. Ar šādu CRM, ka tu visu tur pareizi saintegrēs, saliec, tas būs citā video iespējams uzfilmēšu, ka tu visu pareizi saintegrēs, saliec, tu reāli var redzēt, ok, man no turienes nāca klienti, un tad tu var zini, ko darīt? Vairāk investēt naudu reklāmās, lai vairāk cilvēks piesaistītu. Vai arī es, ko šobrīd daru, es taisu oči tādas te video. Un es arī redzu, cik daudz cilvēku nāk manā mājaslapā vai nāk piesakās organiski no YouTube kontenta vai no Google vienkārši meklētājā, un es arī to varu redzēt. Un ko tas nozīmē? Es varu pārredzami kruķīt visādus tur radītājus, lai piesaistītu vairāk klientus, lai palielinātu apgrozījumu un palielinātu reāli peļņu. Nu, tā kā absolūtajā vērtībā. Pareizi. Un tas ir ļoti būtiski, ka tu reāli zini, no kurienes tie cilvēki nāk. Tāpēc šādi CRM-i, vai arī mēs klientiem dodam tādu tā kā bezmaksas risinājumu, kas ir darba stacijas, kas ir Excel tabulas, kur arī visi piesakās tie cilvēki. Bet ar šādiem CRM-iem tas, protams, maksā naudu. Un tas nav arī tik lēti, varbūt. Tur vidējā licences Pipedrive maksā sākot no 20 eiro par lietotāju vai arī 15 eiro par lietotāju, ja tu maksā gadu uz priekšu. Es zinu, ka alternatīvas ir Skoro, alternatīvas ir Bitrix, alternatīvas ir Zoho, Salesforce. Daudz. Man patīk personīgi Pipedrive, bet izvēlēs, kā tu pats gribi. Svarīgākais ir sakot visam līdz. Un vēl viens liels CRM ir HubSpot, tā kā apskaties arī to. Tā, ceru, ko vēl mēs darām? Nu jā, caur Pipedrive mums ir izveidots, jums parādīšu, tūlītarīm tās lietas, dažas automatizācijas, jums parādīšu, kaņas iztās. Tā, nu rekur šeit. Mums caur Pipedrive izveidots arī daudzas automatizācijas, kas saucās tāda tā kā workflowi. Kas nozīmē ko? Piemēram, mums ir tādas automatizācijas, kā piemēram, klients nopērk, mēs ieliekam tam cilvēkam, kurš pārdeva, lai pēc mēneša uzzvana un veic tādu kā upsell call, kas ir piepārdot kaut ko. Nu, uzzvanīt, kā iet, varbūt saprast, ko tur, nezinu, vajag uzlabot, UTT, un izteikt iespējams piedāvājumu kaut ko nopirkt vēl. Baig būties. Tas tā kā McDonaldā tu ieej, tu saki, man būs lūdzu Big Macs, jūs gribat arī free kartupaļas un koliņu. Tas tās tipiskais piemērs. Ne visi šo dzirdu, ne, bet tas piemērs. Un vēl viena aktivitātes workflows. Mums ir vairāks viņš šādi dažas, ne? Jo tie ir izveidoti manī. Man ir pārdošanas departamentu vadītājs, viņiem ir pilnīgi savādāk, ne? Pieši komandas viss. Vēl mums ir tāda lieta, ka piemēram, tā kā klients nopērk, mums obligāti ieliekas aktivitātē tam cilvēkam, kas pārdeva, lai obligāti nosūta tur pāris lietas, kas ir saistītas ar to produktu saņemšanu, lai nekad to neaizmirst, jo bieži vien varbūt ir tādas situācijas, kad kaut kas tiek aizmirsts, un ar šitādiem workflowiem var ieviest to, ka nekad nekas netiek aizmirsts, jo arī šeit, jūs varat redzēt, mēs varam sekot līdz aktivitātēm, plānot aktivitātes, darbus plānot, un tas ļoti ir efektīvi, pārskatāmi, un tu var plānot arī komandai aktivitātes, un redzēt, ko tad visi dara, tas ir baigi būtiski, ne?
Ceru, ka tev šis video patika. Ja tev ir kādi jautājumi par CRM-iem, droši raksti tos zem šī video. Es būšu priecīgs uztaisīt vēl papildus video, kas tev palīdzēs ar taviem atbildēs uz taviem jautājumiem. Vai arī, ja kādi jautājumi tev ir par mārketingu pārdošanu, droši man raksti. Ja tev ir jautājumi par grāmatvedību vai finansēm, droši man neraksti. Es neesmu tajā eksperts, es to tik daudz nesaprotu, bet par mārketingu pārdošanu un par uzņēmējdarbību es kaut ko saprotu, bet raksti par to man lūdzu zem šī video. Un būšu priecīgs taisīt vēl saturu, kas tev ir. Tev palīdzēs, tev patiks un būs interesants, lai nav tikai tāds garlaicīgais. Tātad šodien jādara tā un tā un tā. Tā, stay sharp, lai tev forša diena, tiekamies jau nākšajā video. Čau!